nevis slinkojot un pūstot, tautu labā godā ceļ. Nē, pie prāta gaismas kļūstot, tauta zied un tauta zeļ. Šādus vārdus Juris Alunāns ir teicis par Latviju, latviešu tautu, kas ir stipra, strādīga un vienota. Varu teikt, ka mūsu tautai ir bijuši gan grūti laiki, gan arī ziedu laiki, bet par spīti tam mēs dzīvojam brīvā, neatkarīgā Latvijā. Ir jau pienācis 2019. Gads, un Latvija ir nosvinējusi savu 100. Dzimšanas dienu. 2018. Bija neaizmirstams ar saviem dziesmu un deju svētkiem, kā arī, protams, ar 13. Saimas vēlēšanām. Tomēr par spīti visam, labajam un sliktajam, ir sācies jauns gads ar jaunām apņemšanām un jauniem mērķiem. Tomēr, kā to sasniegt, esot 17 gadus vecam jaunietim? Katru dienu Latvijas televīzija ziņo par to, cik daudz cilvēku dodas labāku dzīves apstākļu meklējumos uz citām valstīm. Bet tas ir vieglākais variants, ko var izvēlēties. Šeit rodas jautājums par pašcieņu un Latvijas godu celšanu. Jau 20. Gadsimta beigās Latvija ieguva savu brīvību, jo tauta bija vienota ar vienu mērķi – būt brīviem. Tomēr laikam ejot, cilvēku vēlmes un vajadzības ir kļuvušas ļoti plašas, bet mums ir jāatceras, kurš veidos Latviju, kurš šeit dzīvos un strādās pēc 20 gadiem un kurš stiprinās Latvijas ekonomiku. Jau kopš 5 gadu vecuma dejoju latviešu tautas dejas un neesmu apstājies to darīt līdz šodienai, jo esmu stingri par Latviju un tās interesēm. Savus vienaudžus esmu aicinājis un aicinu arī tagad, gan dejot tautas dejas, gan iesaistīties dažādās aktivitātēs, kas ir saistītas ar Latviju un tās kultūru. Darot labu tautiešiem, labais izplatīsies un cerams, Latvija kļūs labāka. Vienmēr esmu skeptiski skatījies, un to daru vēl šodien, uz cilvēkiem, kuri apgalvo, ka Latvijai nav nākotnes. Vai tiešām? Uzņēmumiem trūks darbinieku, trūks IT un medicīnas speciālistu. Protams, Latvijā iespējams atalgojums nebūs tik liels kā citās valstīs. Bet ja neviens nestrādās, algas Latvijā arī nevarēs paaugstināt, jo nebūs ienākumu. Lai gan mācos tikai skolā, esmu stingri apņēmies savu izglītību iegūt Latvijā, dzīvot un strādāt Latvijā, lai mūsu valsts spētu attīstīties vēl vairāk. Savu nākotni esmu nolēmis saistīt ar medicīnas nozari un zinu, ka pēc studiju absolvēšanas es strādāšu kādā no Latvijas medicīnas centriem. Tādējādi dodot savu devumu Latvijas iedzīvotājiem. Latvieši dažkārt mēdz būt diezgan skeptiski, tomēr mums ir jācenšas būt optimistiem ar realismu piesitieni. Ja mēs būsim un iestāsimies par savu tēvzemi, tad arī tā kļūs labāka. Par spīti visiem šķēršļiem mums jābūt kā iedvesmas avotam Latvijā, kaut vai tikai ar mūsu mazajiem darbiņiem. Un, ja mēs palīdzēsim viens otram, mēs būsim kā vienots spēks ceļā uz labklājību. Ja man jautā, kāda būs tava apņemšanās šajā gadā, es varu teikt ticēt. Ticēt Latvijas valdībai, ticēt Latvijas tautai un ticēt sev un saviem spēkiem. Līdz šim esmu ticējis manai valstī un varu apsolīt to darīt vēl ilgi. Novēlu to darīt jebkuram latvietim pasaulē.